Un es to sevi pēc tam. Lūdzu, jā. Labdien. Tātad mans ziņojums ir saistīts ar uzņēmējdarbības vidu Latvijā un sievietes lomu. Tajā varbūt trīs vārdus iesākumā par uzņēmējdarbības vidi. Tātad mēs esam vēl joprojām tādā reformas stadijās, kas sākās 91. Gadu un pārēju uz tirgus ekonomiku, pasaules tirdzniecības organizācijas, iestāšanos Eiropas Savienībā, iestājoties, ja un tas viss tādā visu laiku reformas un attīstības procesā, kas atstāja, protams, būtiski ietekmi uz uzņēmējdarbības vidī valstī. Lai mēs varētu runāt par šo uzņēmējdarbības ja biznesa vidas situāciju valstī, mums, protams, ir dažādi rādītāji, dažādi kritēriji, dažādi raksturojošie lielumi, kas to izsaka. Ja mēs runājam par to, uz kuriem iet mūsu biznesu un kādā veidā tas attīstīsies, tad Nacionālās attīstības plāns ir tas dokuments, kur mēs to varam redzēt, bet šeit ir arī dažas tādas lietas, kā piemēram globālās konkurētspējas indeks, doing business ir veicis dažādu raksturojošo lielu vērtējumu, globālais uzņēmējdarbības monitorings, kas ir snieguši un arī vēl citi, bet bet tātad šī tādi populārāki varbūt raksturojošie lielumi, kas izsaka, kāda tad ir tā biznesa vide Latvijā. Un šeit es esmu no viena citas pētījuma apvienojis. Vienkārši tas ir šī globāla uzņēmējdarbības monitoringa rezultāti, un viņi ir vienkārši mazlietņās apkopot tādā nelielā tabuliņā. Un ko mēs varam teikt, kopumā ņemot Latvijas vērtējums ir viss virs vidējā. Ņemot vērā kopējo uzņēmējdarbības vidi, 33% strādājošie Latvijas iedzīvotāji tic, ka viņiem ir labas iespējas uzsākt biznesu, kamēr 44% uzskata, ka viņiem ir nepieciešamā kapacitāte tam. Tomēr Latvijā un Baltijas valstīs iedzīvotājiem ir mazāk baili izgāsties biznesā nekā, piemēram, Lietuvā un Igaunijā, ko mēs varam arī redzēt pēc šiem raksturojošiem rādītājiem. Bet arī Latvijas iedzīvotāji ir mazāk bailīgi nekā Eiropas Savienībā vidēja, kur ir 39%. Latvijas iedzīvotāji uzskata, ka uzņēmējdarbība ir laba karjeras iespēja, un tā uzskata 60% Latvijas iedzīvotāji, Eiropas Savienībā vidēji tikai 58% tā uzskata. Tur mēs esam to pie vidējiem rādītājiem. Tomēr, tajā pašā laikā uzņēmēja statuss Latvijā nemaz netiek uzskatīts par tādu prestižu un populāru. Tad šis rādītājs ir stipri zem Eiropas vidējā rādītāja. Tātad Latvijā, Lietuvā un Igaunijā ir vairāk jaunu biznesa iespēju kā Eiropā vidēji. Tā tas ir tas, kā cilvēki ir uzskatījuši veicot šo aptauju. Tātad 27% pieaugušo ir iesaistījušies uzņēmējdarbības izveidošanā vai dažādās aktivitātēs šajā sakarībā, kad Eiropas Savienībā vidēji tikai 15%. Šeit dominē vīrieši, bet par to sadalījumu, to es mazliet viņās vēlāk, to līdzās pāriešu pie otrās daļas. Tātad Latvijā un Lietuvā rādītāji parāda, ka ceturtā daļa apmēram 25% no uzņēmējiem uzsāka biznesu, jo viņiem vienkārši nebija citas iespējas, kā nodrošināt savu iztiku, jo savukārt biznesa iespējas kā biznesa iespējas, kā veids, ja cilvēki ir redzēja perspektīvu savam biznesam, 46% no tiem, kas ir uzsākuši biznesu. Tātad, tas būtu par kopējiem tādiem, varbūt, dažiem cipariem, kas raksturo Latviju. Īstenībā, manā uztverē, viņš raksturo pietiekoši labi, salīdzinoši ar Eiropas situāciju vidēji. Runājot par sievietes lomu biznesā. Šeit es esmu izmantojusi informāciju no biedrības līdera, kurā es arī sastāvu un pat arī esmu piedalījusies šī pētījuma veikšanā. Saskaņojot ar biedrību līderi, viņi ļoti labprāt atļāva izmantot šo informāciju šajā prezentācijā. Jums pastāstīt, kāda tad ir sievietes lomu biznesā.
Un, kā mēs zinām, arvien biežāk var redzēt gan sievietes kā īpašnieces, gan sievietes kā amatpersonas, un to pierādīja arī pētījums, ka 14. Gada sākumā, ja kad šī gada sākumā kad tika veikts pētījums, apmēram trešā daļa no visiem Latvijas uzņēmumiem, kā īpašnieki ir sievietes, vai vismaz viens no īpašniekiem ir sievietes. Salīdzinoši ar pagājušo gadu, gan tas rādītājs ir mazlietiņās sarūcis. Tātad vēl arī ir noteikti sarūcis mazkapitāla sijā skaits, kas pieder sievietēm, salīdzinoši ar iepriekšējo gadu, bet nu, es pieļauju, ka tas ir saistīts ar valsts ekonomisko situāciju kopumā ņemot. Tad par apgrozījumiem, kas arī bija ļoti interesants rādītājs, No visiem uzņēmumiem, kuri ir apgrozījuši līdz 100 tūkstošiem latu, te, protams, ir latos viss, jo pamatā tas pētījums ir par 13. Gadu, tad 39% valdē ir vismaz viena sieviete, kas savukārt no 100 tūkstošiem līdz miljonam sieviešu skaits ir būtiski samazinājies, bet, protams, sievietes jau neiestur ar sīkumiem noņemties, sieviešu īpatsvars ir pieaudzis tajos uzņēmumos, kur apgrozījums pārsniedz 1 miljonu latus. Tas ir par 13. Gadu. Ja mēs runājam par Latvijas reģioniem un sieviešu īpatsvaru Latvijas reģionu uzņēmumos, tad nu, tas laikam nav nekāds īpašais pārsteigums, ka, protams, ka Rīga ir tā vieta, kur visvairāk sievietes ir uzņēmējis jau uzņēmumu dibināšanā pie Rīga, arī ir Kurzeme un viszemāka aktivitāte ir Latgalē. Tāda pati ļoti līdzīga situācija ar minimālu procentuālu atšķirību ir arī sievietēm amatpersonām, arī tieši tāpatās Rīga pie Rīga ir vadošās sfērās. Tātad, runājot par vecumu sadalījumu, kaut gan parasti, ja par sievietēm runā, tad saka, ka nav solīdi pieminēt vecumu, bet šajā gadījumā, man liekas, ka tas ir piedienīgi, un tāpēc es atļāvos. Tātad, sievietes amatpersonas ir ļoti populāras vecuma robežās no 50 līdz 70 gadiem, Un tātad gan valdēs, gan padomēs, gan arī kā uzņēmuma īpašnieces. Bet tad īpaši, ja mēs runājam par šajā slaidiņā, piemēram, ir amatpersonas, es par īpašniekiem to slaidiņu neieliku, bet šis man likās svarīgi tāpēc, ka arī īpašnieki, tātad uzņēmuma īpašnieki ir novērtējuši šo sieviešu pieredzi, kas ir uzkrāta iepriekšējā dzīves laikā, un tāpēc acīm redzot arī šajā vecumā sievietes tiek biežāk ievēlētas valdēs, padomēs un tātad nodarbinātas kā amatpersonas. Tā, līdzīgs sadalījums, kā es minēju, ir arī par vecumu grupām īpašnieku statusā. Tad es vēl gribēju vēl vienu slaidiņu par biznesa sfērām. Šeit noteikti nevienam nebūs pārsteigums, ka pirmajā vietā sievietes uzņēmējas ir uzskaita grāmatvedība, audits, revizija, nodokļi, vai ne, ja es tā vienkārši būtu šeit pajautājis, es pieļauju, ka tas arī būtu pirmais, ko jūs būtu nosaukuši. Otrā vietā ir restorāni ēdināšanas, pakalpojumi, tad ir frizieru skaistuma kopšana. It kā viss ir nu, tā kā diezgan, man liekas, ka loģiski, bet kā astotā vieta, kas nemaz nav tik tālu, ir kravu pārgājumi pa autoceļiem, kas, nu, es varbūt varēju aprobežoties ar, teiksim, kaut kādām pirmām piecām vietām, bet man gribējās ielikt un parādīt, ka īstenībā, kā jau mēs redzējām un kā parāda šis pētījums un daudz citu veiktu pētījumu par uzņēmējdarbības vidi un par sieviešu lomu tajā, tad sievietes nebūt nav tādas mazas un vārgas, viņas ir pietiekoši ietekmīgas un pietiekoši svarīgas biznesa vidē, un kā jūs redzat arī ar pietiekoši tādiem vīrišķīgiem biznesa veidiem nodarbojas un attīsta biznesus un tad beidzinām uz valsts ekonomiku un biznesa attīstību. Tas man ir viss, paldies par uzmanību. Es biju ar ziņojumu, es ceru, ka ir jautājumi, diskusijas, ieposinājumi, komentāri, lūdzu.
to aktivitāti, tas tā ripa, kur jūs, kur bija sadalījums, ka tā rāda aktivitāti, vai... Par reģioniem? Jā, vai ir paties skaita par aktivitāti? No aktivitāti būtu tā kā uz iedzīvotājumās? Nē, šeit ir aktivitāte uz uzņēmumu skaits. Visi Latvijas uzņēmumu skaits. Tas ir sadalījums par rajoniem, bet vai ir patiesais aktivitātes vēl tikai zināms? Cik tur, teicin, nu, cik Rīgas rajonā uz 1000 sievietēm ir uzņēmējis? Vispār jau pētījumā ir, bet man viņš nav ielikt šajā prezentācijā. Momentā es nepateikšu, bet vispār mums pētījumā ir tas pētījums. Kurā rajonā tas, kurā reģionā? Rīga, visos Rīga un pie Rīga ir visos rādītājos vadošais reģions. Un neteiksim, Latgala, kur nav tērētā? Latgala noteikti nav. Par visa veida rādītājiem, kas tika izskatīti, tur īstenībā ļoti daudz tajā pētījumā ir. Un Latgales reģions, diemžēl, visos rādītājos bija pēdējā vietā. Tur bija arī par dažādām biznesa sfērām. Arī, piemēram, kaut kāds lauku turismas, kas varētu likties, ka Latgales reģionā varētu būt. Un, diemžēl, arī